Ja tā loģiski domā un klausa likumam, tad principā šobrīd mēs jau drošu sirdi varētu izbraukt no mājas, pārāvušies vasaras riepās, vismaz likums to atļauj. Paskatoties visapkārt, gribētos domāt, ka veselais saprāts ņems virsroku. Tik tālu par veselo saprātu. Savukārt es domāju, ka ir pienācis īstais laiks, īstais brīdis, lai dotos atkal pie mūsu ierastajiem speciālistiem, nozaru ekspertiem, uzdotu jautājumus, saņemt atbildes.